Labvakar, cienījamie sporta draugi! Tagad esam iekštelpā, kur pēc dažām minūtēm sāksies LV Floorball līgas spēle starp laukuma saimniekiem Kurši Ekovalis un Latvijas Hipotēka Oxdog Ubroka. Gadušies atbalstīt savu komandu. Jau pirms mača aktīvi iesildījās un būs vēl tāks vienības rindās. Neatjaut tik kavēts Ivo Pop. Freimans uzbrukumā atkal. Ugols! Gols! Un atkal Dēvids un atkal sadarbība ar Freimanu. Nu, vakar man patika šo spēlētāju sadarbību. Freimans, Dēvids. Nu, šodien ap šie spēlētāji turpina tādu sekmīgu sadarbību. 15. Minūte. Nu, ko? Šajās divās dienās Liepājnieki pirmo reizi izvirzās vadībā. Redzam Freimanu. Spēlē atpakaļ Patrini, kļūdās. Gols! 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 2-0! Un atkal Kaspars Klamers. Arī Klamers. Kovaļevskis un šeit labi nospēlē. Un gols šķiet! Jā, gols! Un viet no tūs distances panāk 1-2 ar pirmo raidījumu. Tiek galā Normunds Krūmiņš. Nu, atkārtots vairs nebija pa spēkam. Paskatāmies atkārtojumā izspēlē šo. Dēvids agresīvi cīņās, nu šī agresija tika novērtēta kā pārkāpums. Dēvids koriģē savus partneru darbību, saka, kur jāatrodas. Iltīga kombinācija, gols! Un atkal standarta situācija veiksmīgi izspēlēta. Un Ulbrok panāk neizšķirti, 2-2. Otrās trešdaļas galotnē, ļoti svarīgs gols priekš Ulbroks un neizšķirts. Draudīgi brīži bija pie Ulbroks vārtiem, tagad jau Ulbroks atbild, gols, skaists gols, Ulbroks izpildīja. Lūk, tikko bija iespēja jau Liepājniekiem atkal izvirzīties vadībām. Un ļoti labs reids no saviem vārtiem. Nu, faktiski vienatnē vienožas. Piespēl vārtu priekšā, tad viens no partneriem nebija. Tagad jau Ulbroks atbilde. Un gols! Un gols! Šiet arī pacelt tiesnešu roka. Vēlreiz atkārtojumā šo vārdu guvumu. Un lūk. Ļoti noskaņojusies gūt arī piektos vārds un tos arī gūst. Un tos arī gūst. 5-2. 5-2. Nu ko? Ļoti nopietnis pieteikums pusfinālā. Teiksim, kā ir. Protams, primārais ir savu vārdu drošība. Un gūst arī Ulbroka sestos vārtus. Gribētu teikt, kad iespējams pieliek jau tagad punktu šai sērijai. Jā, nu kas to būtu domājis? Vēl maču vidū Liepājnieki atradās vadībā ar 2-0 un Liepājas olimpiskā centrā. Tas izdosies šodien. Septiņi divi!
7-2. Lai piedod man kurš un kurš līdzutēji. Apsveicam Ulbrok ar iekļūšanu LV Floorbola līgas pusfinālā. Noslēgusies šī cīņa. Noslēgusies ir ceturtdaļa fināla sērijas starp Kurši, Ekovals un Ulbroks vienībām.